Labs vakars, vai labs rīts, vai laba diena visiem mīļiem. Kāds pasakains saules atspulks šeit veido man šobrīd ēnu. Jo saulīta riet un iespīd. Tā ir dzīve pilna ar skaistiem pārsteigumiem. Un ir pilnīgi skaidrs, ka mums izdosies atkodēt šo nāves slazdu. Bet kurā dienā varēsim šo gandarījumu gūt, tas būs pārsteigums. Tātad, nolasīšu tagad preses relīzes dokumentu 40 lapas puses. Tas būs ilgs lasījums. Un sagatavojieties pavadīt ar godzems čoniņiem, ar Valsts Latvijas Republika prezidenti. Vairākas stundas. Šādi izskatās šo organizāciju zīmoli. Zīmoli. Robežu prāvā, jo robežos notiek pamatiedzīvotāju tiesas. Prāva. Baltic Sea Indigenous Court angliski saucās. Robežu prāvā par valstu Latvijas Republika un Konungarīka Svērija nozagšanu. Tātad par Latvijas un Zviedrijas valstu nozagšanu ir šī prāva. Un pamatiedzīvotājiem tiesnešiem nākas uzņemties nozagto valstu vadību, jo nevar jau atstāt ļaudis bez ceļvežiem, tumsā. Valdības imitējošu kara firmu vadībām valstu Latvijas Republika un monarkijas teica Sweden zemēs un šo valstu pilsoņiem un pavalstniekiem ir iedota šī preses relīze, 15. septembrī 2017. Gadā, kur 10 000 iet klāt pamatiedzīvotāju kalendāra skaitījumā. Tātad ir atjaunots divu valstu tiesiskais veids. Latvijas Republika, ko vada prezidenta Dita Rietuma, un par Zviedriju sauktā Monarchy State Sweden, ko tagad vada monarhs Leifs Erlingsons. Un Latvijā 15. septembrī ir sasaukts jauns ministru kabinets. Valdnieku pavēle kara stāvokļa novēršanai. Katrā pašvaldībā vērt vaļā pamatiedzīvotāju vietējie 9 paudzēs tie, kas pamatiedzīvotāji. Tātad katrā pašvaldībā vērt vaļā pamatiedzīvotāju biedrības un caur tām veidot pamatiedzīvotāju tiesas, iekavās bez juristiem veic sirdsapziņas ļaudis, iekavas slēdz. Un veikt resursu sadali, lietojot pamatiedzīvotāju oksa, pašradīto naudu. Oksa rada rakta sekojošā veidā. Tas ir jauns termins, ko mēs paši esam radījuši, un, jo visa nauda pasaulē līdz šim bija parāds. Vienmēr viņa tika radīta kā parāds. Godzems ķoniņi ir šo noziedzīgo metodi nomainījuši ar oksa naudu, kas ir vienkārši nauda, kas nav parāds, ko jūs paši varat radīt un apstiprināt.
pamatiedzīvotāju biedrībās iegrāmatot un lietot. Tātad tālāk teksts. Vējonis, Kučinskis, Mūrniece, Rasnačs, Levits, Stankevičs un ap 500 citi ir apsūdzēti kara noziegumos pret valsti un tautu. Ir pamatiedzīvotāju tiesas tiesāti un liecības ropašu prāvā par valsts nozagšanu sniegs daudzos cēlienos. Tā būs ilgstoša prāva. Ropažu prāva ir pirmā prāva, kas izpēta kara kūdīšanas saknes un tiesā kara plānotājus un finansētājus. Šī ropažu prāva ir līdzīga Nīrenbergas prāvai, kurā otro pasaules karu uzvarējušie žīdi izrēķinājās ar savas zemes aizstāvošajiem āriešiem, sodot abas sakūdītās puses – vāciešus un krievus, nekad netiesājot kara finansētājus un kūdītājus, žīdu un citu vergturu klanus, no kuru vaiprāta ir atbrīvojama arī daudz cietusī mīļā žīdu tauta. Ropažu prāva izpētījusi visu vardarbīgās schēmas spektru un apsūdz visus tajā iesaistītos inkvizitorus, gan vergus, gan vergvagarus, gan vergvagaru vergvagarus, gan vergturus. Bet ropažu prāva ir mīlestības iekārtu nesoša un nesoda nevienu cilvēku nec psihiski, nec fiziski. Visiem arī vainīgajiem tās sniedz mīlestības, miera un izpratnes iekārtu. Ropažu prāva izirdina korporācijas, caur kurām tiek veikts genocīds. Kara kurināšana un sistēmiskas masu slepkavības. Vainīgajiem tiek aizliegts strādāt noziedzīgajās nozarēs. Devītais septembris 12.17. Gads. 10.000 nāk klāt pamatiedzīvotāju gadu skaitīšanā. Izsludinu Latvijas teritorijā ārkārtas mīlestības stāvokli, kura laikā visiem ir vienam otru jāmīl, kā nu mēs protam mīlēt, bet tas ir jādara, lai apstādinātu karu. Ieviešot mīlestības iekārtu, ar kuru var iepazīties lapā loveorder.info. Sakarā ar rasistiskā Romas Reiha veiktajiem kara noziegumiem un valsts Latvijas Republika okupāciju, aizvietojot valsts pamatstruktūras ar genocidālām ārzemju firmām, kas pārvērš cilvēkus par biorobotiem, un plāno nogalināt 90% karā. Veicam šo suicidālo firmu uzmanīgu izirdināšanu, neievainojot trauslo valsti un tās daudz cietušos iedzīvotājus. Tiesas prāvas kara apstākļos notiek vairākos posmos, līdz kamēr visi 500 apsūdzētie būs snieguši savas liecības, izsmeļoši. Un pirmie posmi ir notikuši jau 17. līdz 20. augusts ropažos. Telpas mums neiedeva. Pašvaldības vadība neīstenoja mūsu tiesības, un tāpēc arī viņi ir apsūdzēto sarakstos, kā genocīdu veicēji. Prāva turpinājās no 28. līdz 31. augustam un 20. līdz 24. septembrim viņa turpināsies Rīgā un Trimdā, Jūrbrūs Zviedrijā. Sakarā ar Baltijas jūras valstu nozakšanu pārvēršot valstis par privātām ārzemnieku korporācijām, nāves nometnēm. Mīļie Latvijas ļaudis,
Mēs visi jau dzīvojam nāves nometnē. Un tās slēptie valdnieki ved visus uz klaudu vadīto biorobotiem apsolīto zemi. Un ja jūs ar šo iekārtu turpināsiet samierināties, tad labākajā gadījumā tur arī nokļūsiet. Bet lielākā daļa zaudēs dzīvības trešajā pasaules karā. Šis ir pēdējais mēnesis, kad vēl var atkodēties, jo pēc Auroras, Baltic Coast un Zapad manevriem atkodētāji iespējams vairs nebūs pietiekoši daudz, lai uzvarētu. Konstantīna Pupura nāve 9. septembrī, nedēļu apakaļ, tam ir svēts apliecinājums. Katrā novadā ir jāatjauno novada latviešu biedrība, kādas bija brīvvalsts laikā, jo ar to arī tiks īstenotas satversmes otrais pants, un jārīko pamatiedzīvotāju goda tiesas 9 tiesnešu sastāvā, kas nedrīkst būt juristi, bet gan ik vienu ciema iedzīvotāju lietu būs izlemta pašiem. Jo oficiālās tiesas nav valsts iestādes, bet gan ārzemju firmas, Latvijas Republika Tieslietu ministrija, preizāk sakot, LR Tieslietu ministrija saucās šī firma. Meitas uzņēmumi. Tātad firmai LR Tieslietu ministrija ir meitas uzņēmumi, firmas ar nosaukumiem dažādi veidi tiesas, ja? Kas veids okupācijas kara darbību caur Zviedrijas un citu ārzemju okupācijas bankām. Tāpat katrā pašvaldībā būs ieviest vietējo oksa naudu. Kas nav parāds un nav uz procentiem. Viņu vienkārši arī nevar iekrāt, jo viņas vērtība izzūd 4 mēnešu laikā. Bet jūs paši varat viņu radīt atkal, tikai piegrāmatojot pamatiedzīvotāju biedrībās. Naudai ir noilguma termiņš, un to katrs pats rada atkarībā no vecuma. No 500 līdz 1000 biri, kas ir Baltic Indigenous Runes, Baltijas pamatiedzīvotāju runas. Vai plašākā pasaulē World Indigenous Runes viri. Daži nomadi varbūt gribēs viņus saukt par latiem, bet tā ir jūsu darīšana. Lati arī ir tiesiska nauda valstī Latvijas Republika. Ko pamatiedzīvotāju tiesā biedrībā pašvaldībā ar kādu sarežģītāku zīmogu apstipriniet reizi mēnesī un slēdziet līgumus ar noliktavām un veiciet pārtikas sadali un sagatavi kara laikam, kas jau sen notiek sistēmiski. Kā Kārlis Balodis mācīja un kā ir citur izdevies. Piemēram, komersant.ru un vokovaschlov.ru ir šaimu raķiki, tāda kuponu nauda izveidota ļoti veiksmīgi vietējā lauksaimniecības kooperatīvā. Un ņemot vērā to, ka labprātīgas sadarbības 8 gadu periods ir noslēdzies ar neveiksmi, jo Dits Rietumas ģimene, tāpat kā miljonas Latvijas iedzīvotāju, ir deportēti un zemes ņem mums nost, kā mums ir atņemts īpašums izumi, kurā latviešu biedrība veic savu darbību 5 gadus. Un kura ir pamatiedzīvotāju dzimtas mājas, kur visi šie pamatiedzīvotāji bija spiesti atstāt dzimteni un Latviju. Ārzemju okupācijas bankas. Kara noziegumu dēļ. Tātad valsts jau ir nolikvidēta, un tās ierēģus tēlojošie ārzemju firmu darbinieki
ir izvairījušies īstenot pamatiedzīvotāju tiesības un ir ignorējuši Latviešu biedrības goda tiesu deklarācijas un godzemes ķoniņu rīkojumus. Tad pārējām nākamajā fāzē tiesas ar brīvvalsts un senu laiku pamatiedzīvotāju sodu mēriem, ar ķoniņiem un prezidenti kā amnestijas dāvātāju tiem, kas pārkārtojas uz pamatiedzīvotājiem uzticamu iekārtu. Jo latviešu tauta piedzīvo genocīdu un valsts iestādes ir pārņēmušas korporācijas, kas nedarbojas tautas labā. Un caur PSIC, Baltics Indigenous Court tiesām, ieskaitot latviešu goda tiesu, tiesās sniegtajām liecībām ir acīm redzami, ka līdzekļu sadale pasaulē notiek rasistiskā veidā, iznīcinot balto rasi. Un ģeogrāfiskais līdzekļu sadales mehānisms caur valstu nodokļu sistēmām un bankām ir organizētas noziedzības nozakts un tiek lietots, lai stiprinātu apokaliptiskās atomkara sistēmas, kas nogalina visu dzīvo vidi. Visas tautas, visas rases un visvairāk taisni caur rasu sajaukšanas kara instrumentu, jo tā jau arī visas rases tiek iznīcināts. Tas ir viss nāvējošākais rasisms. Godzems Ķoniņi secina, ka pasaules attīstības darba tirgus ir rasistiska diktatūra, dzimbūšanas ēras vispasaules karā. Pasaules līdzekļu sadale notiek caur bankām un firmām, kas tēlo valstis izspiežot nodokļu plūsmas, bet nesadalot tās tautas labā, jo valstis ir pārtaisītas par korporācijām, administratīvām masu slepkavām. Kas kontrolē vīza kartas, bez kurām vairs nav iespējams dzīvot? Kas kontrolē par valsts kases augtās firmas Trell kontus, tos pašus, kas bija LPSR padomju laikā? Tie ir ārzemju cilvēki, kas nav latviešu tautai un pasaules dzīvībai atskaitījušies un nav mums uzticību solījuši. Un no viņu darbības ir skaidrs, ka viņi mūs nemīl, bet gan iznīcina. Tā ir blēdīga kara mahinācija, kas ir krimināla un apstādināma. Lai to mainītu, pasaules pamatiedzīvotāji Godzemes Dita un Leivs, kā konkrēti dzīvi cilvēki, ir uzņēmušies atbildību par šo kontu un karšu pārvaldītāju noskaidrošanu un metodus izveidēja līdzekļu sadalēju visiem Valsts Latvijas Republika iedzīvotājiem un arī Zviedrijas valsts iedzīvotājiem un tālāk visas pasaules tautām šo metodiku dodot. Un pasaules kara apstākļos veidojot pamatiedzīvotāju pamatvajadzību nodrošinājumu ikvienam, arī tiem, kas ir lojāli pamatiedzīvotājiem, un arī visiem pārējiem dodot lielisku metodi un visu nepieciešamo pamatresursu ziņā. Tas angliski tika saukts rationing. Un kara, pirmajos divos pasaules karos tas tika izmantots lieliski, bet šajā trešajā pasaules karā, kas jau notiek sen, tas netiek izmantots, lai pēc iespējas vairāk cilvēkus iznīcināt. Tātad šī ir mūsu pēdējā iespēja izglābt cilvēci un visu dzīvo vidi no biorobotizācijas gulāga. Un 90% iznīcināšanas, iespējams pat apokaliptiskiem visa pasaules dzīvības iznīcināšanas procesu. Jo šī ir vienīgā tiesa, kas tiesā karu finansētājus.
rīkojumi Valsts Latvijas Republika izveidēja. dnb.com, tas ir Duns & Bradstreet lapa, firmas, Latvijas Republikas Saima. Tehniskais uzdevums ir kodēt masas, lai cilvēki pārvērstos par necilvēkiem. Par Saimas saprogrammētiem biorobotiem un pret nepakļāvīgajiem tiek piemērotas inkvizīcijas represijas, deportācija verdzībai ārzemēs, cietums vai nāvējošs trūkums. dnb.com, tātad Duns & Bradstreet mājaslapas nosaukums. Īpašnieki ir tie, kas vada bis.org, tas ir Bank of International Settlements, starptautiskā centrāla banku, kop bankas lapa, un šī organizācija atrodas Bāzelē, un turien katru otro mēnesi skrien Ilmārs Finšerits, kas vada šo centrālo okupācijas iestādi priekš Rokšoviem un Rokpeleriem. Tātad DNB īpašnieki ir tie, kas vada bis.org no 32. Gada un firmu konglomerātu NATO no 49. Gada un Eiropas komisiju jau no 50. Gada, kad tā tika radīta saskaņā ar rasistiskā Romas Reika uzvaru otrajā pasaules karā un sasniegto mērķi vispasaules bis.org izveidi, centrāla banku, virsbankas izveidi. Tas bija tas, kas bija otrā pasaules kara mērķis. Un tas kara finansieriem lieliski izdevās. Visi zelti tika izzakti no nācijām un tautām un sastiepti uz Šveici, Bāzeli un vēl šur tur. Pievienots ir dokuments ar ticamiem viņu vārdiem. Šeit viņš ir. Bet būtiska ir arī teorija par to, ka viņi iespējams kalpo citu planētiešiem, kas īsteno Zemes iedzīvotāju iznīcināšanas plānu. Tīri loģiski tādu iespēju mēs nevaram un nedrīkstam izslēgt. Tāpēc no šīs dienas 15. Septembra 17. Gada Dita Rietuma oficiāli ir izsludinājusi sevi par Valsts Latvijas Republika prezidenti un ir iecēlusi tiesisku ministru kabinetu, kāda nav bijis no 40. Gada. Kopš šīs dienas par likumiem atkal tiek saukti vienīgi tādi lēmumi, kurus ir apstiprinājušas pamatiedzīvotāju tiesas un biedrības. Tāpat spēkā ir pašu pamatiedzīvotāju tiesu un biedrību pieņemtie vietējie likumi un tikumi. Vairāk par to mājaslapā labie.lv, Latviešu biedrības mājaslapā. Mēs, Godzemes Dita un Leifs, esam tiesiski slēguši visas pasaules kara ekonomikas korporācijas, kas tagad ir pakļautas pamatiedzīvotāju veiktai izirdināšanai, iedzīvotājiem uzticamās vienībās. Mēs, Godzemes Dita un Leifs, esam tiesiski restaurējuši valsti Latvijas Republika uz atskaites punktu 38. Gads, kurā vairs nav okupācijas banku, jo to toreiz nebija. Nebija ārzemju banku Latvijas Republikas valstī 38. Gadā. Bet mēs arī esam nulificējuši visus Romas impērijas juridiskos aktus, un Romas pāvesta vara ir izbeigta. Tātad trešais pasaules karš, kurā ir plānots nogalināt 95% zemeslodes iedzīvotāju un citas dzīvās vidas, tiesiski ir apstādināts. Bet praktiski pārveida ir jāveic taisni jums. Jo iluminātiem pietiek atslēgt elektrību uz pāris mēnešiem augstā sezonā, lai lielākā daļa iedzīvotāju ziemeļu zemēs zaudētu dzīvību visvairāk digitālās naudas dēļ.
Toties valsti imitējošo tautu, nāvējošo korporāciju darbiniekiem, kas ir lielākoties pamatiedzīvotāji pēc savas etnoģenētiskās būtības, ir pašiem jāuzņemas uzdevums pārvērst šo firmu atliekas par valsts Latvijas Republika pamatiedzīvotājiem uzticamām un resursus sagādājošām kooperatīvām biedrībām. Devis ārzemi Briselē, Bāzelē, Vašingtonai biorobotizēt strādājošās struktūrās. Saimas visi deputāti, kas balsoja par CETA, kas ir Transatlantijas it kā tirdzniecības līgums, bet īstenībā caur Kanādu ievieš korporāciju virsvaru pār tautām un nācijām un valstīm, nododot privātām korporācijām tiesības lemt tiesu pār nacionālām valstīm. Un caur Kanādu tiek īstenoti arī visi ASV kriminālo struktūru plāni. Kanāda ir šobrīd Rothschildu un Rockefelleru citadele. Tātad, Saimas visi deputāti, kas balsoja par CETA, vai atturējās nododot valsts un Eiropas iedzīvotājus Kanādas, Rockefelleru un citu korporāciju tiesu pārvarā, ir atzīti par krimināliem valsts nodevējiem. Tāpēc valsts likumdošanas un tiesiskas piektās Saimas sasaukšanas uzdevumu valsts prezidents atbalsta grupa sastāv no pieciem pieredzējušajiem. Artus Kaimiņš, Gunārs Kūtris, Aivars Meija, Jūlija Stepaņenko, Ingūna Sudraba, kas var veikt piektās Saimas sasaukšanas plānošanas darbu, kas, protams, sevī ietvers skonas izglītības kursu. Tā kā tas būs process. Saimā nevarēs iestāties nezinīši. Rīkoju Saimas administrāciju slēgt firmu Latvijas Republikas Saima un nodibinu valsts pilsoņu pārstāvju pastāvīgo sapulci valsts Saima, kuras darbinieku darbā pieņem pamatiedzīvotāju un pilsoņu biedrības. Pēc zināšanu kursa eksaminācijas. Rīkoju Saimu izplatīt tiesiski valsts Latvijas Republika prezidenta pienākumu izpildītājas Ditas Rietumas ieviesto ārkārtas stāvokli mīlestības iekārtas atguvēji un otram satversmes pantam atbilstošas valsts izveidēji. Spēkā ir 38. Gada valsts iestāžu statūti un likumi. Visi pēc tam pieņemtie okupācijas lēmumi, genocidāli imitējot Saimas darbību, nav spēkā. Katram korporāciju Latvijas Republika darbiniekam ir jāpārstažējas apgūstot pamatiedzīvotāju deklarācijas labie.lv. Vadošie darbinieki var būt tikai tie, kas ir pamatiedzīvotāji 9 paaudzēs. Un ir noslēguši darba līgumu ar pamatiedzīvotāju biedrībām. Vadošam darbiniekam ir jābūt pamatiedzīvotājiem uzticamam, zinošam un mīlošam. Protams, var būt arī uzticamības līgumi ar citautiešiem un iedzīvotājiem, kas nav pamatiedzīvotāji. Bet tur notiek īpaši izsmeļoša pārbaude. Daži Saimas deputāti tiek tiesāti par valsts nodevību, kam būtu pielāgojams augstākais sodamērs. Bet tā kā cilvēku sodīšana principiāli netiek pielietota
tad viņu būtiskākais uzdevums ir sniegt liecības par kara kurinātāju korporācijām, kas viņiem arī pašiem ir tūlītēji jāizdzirdina. Ikvienā darba vietā ir jānodibina deviņu pamatiedzīvotāju tiesa, kas lemj korporāciju pārveidi par valsts uzņēmumu, likvidējot ārzemju finansiālo virsvadītāju ietekmi. Pašiem pēc sirdsapziņas ir jālemj, kā apstādināt trešo pasaules karu, kas notiek kopš otrais pasaules karš beidzās ar bis.org izveidi. Valstī pastāv trīs veidi nauda – lati, biri un eiro – iekavs, kā okupācijas atlieka. Katrs pamatiedzīvotājs pats ir tiesīgs emitēt oksa, pašradīta, bezparāda, bezprocentu ar noilgumu – iekavs slēgts. Bir, Baltic Indigenous Runes, kvota ir 1000 bir mēnesī pieaugušajam, 500 zīdainim, un 750 bir skolēnam mēnesī. Uz oksa zīmes ir iedzīvotāja vārds, paraksts, personīgs zīmoks, paraksts, derīguma datums, trīs grāmatvedības numuri, pašvaldības un valsts grāmatvedības vai pamatiedzīvotāju tiesas un biedrības. Viens bir ir 1 eiro. Bir segums ir pamatiedzīvotāju sēklas un pamatiedzīvotāju dzīves ziņa un dievsaziņa. Arī NATO un Pravitiļstvo RF Krievijā nav tautu apvienība, bet gan valstis iznīcinošo korporāciju sindikāts, kas veic bruņotu masu slepkavību genocīdu visā pasaulē, pakļaujot planētas dzīvo vidi iluminātu plānam, padarīt visus par 300 dzimtu īpašumu, kas sastāv no biorobotizētiem pakļāvīgajiem un pārējiem 90% tiek nogalinātiem. Protams, ka NATO un Pravitiļstvo RF Krievijā līgumi ar īstām valstīm un to pilsoņiem nav saistoši. Kara draudi ir scenārijs, ko organizē NATO drošības dienesti, lai tiktu pie iespējas nogalināt nepakļāvīgos. Jo nekāda austrumu un rietumu polarizācija nepastāv, kopš visas tautas ir bis.org centrālbanku īpašnieku nāves slazdā. Un tad ir satura rādītājs. Baltijas jūras pamatiedzīvotāju apsūdzība. Criminalized Nuclear War Systems 10. Tiesa. CNWS vai Baltic Sea Indigenous Court. Baltijas jūras pamatiedzīvotāji apsūdz rasistiskās izredzētības korporācijas genocidālu atomkara sistēmu iekārtas uzturēšanā pamatiedzīvotājiem un visai dzīvai videi pamatiedzīvotāju zemēs. Latvijas pamatiedzīvotāju zeme Latvija ir uz tiešās frontes līnijas starp austrumiem un rietumiem, un otrais pasaules karš tajā vēl joprojām nav beidzies. Nepārtraukti notiek augstais atomkarš, un tā sistēmas tiek netraucēti uzturētas visā atomkara sistēmu ķēdē – sociālajās, materiālajās un garīgajās korporatīvajās struktūrās. Valsts Latvijas Republika 90. Netika izveidota, bet pasaules zajongarki radīja firmu sindikātu, kura darbinieki melīgi tēloja valsts iestāžu vadītājus, nodūdot visus Latvijas iedzīvotājus un viņu īpašumus Romas Reika pasaules gala scenārijiem un jezuītu inkvizīcijas virsvadībai. Jaunās pasaules kārtības korporatīvo karteļu īpašnieki ir izveidojuši Latvijā iekārtu, kas atbilst nāves nometnes statusam, ko
kurā izdzīvo tikai tie, kas pakļaujas atomkara sistēmas uzturošajām struktūrām, un sevi par izredzēto rasi sludinošajai žīdu mafijai. Visas Baltijas jūras reģiona pamatiedzīvotāju dzīves teritorijā esošās valstis ir likvidētas, un to iedzīvotāji ir Rotšildu kompānijas rasistiskās Romas Reiha nāves cilpā, kas turpina īstenot augsto administratīvo karu, un kas šoruten plāno īstenot apokaliptisko trešo pasaules karu arī Baltijas jūras zemēs. Šo laiku raksturo tas, ka Latvijas tautas masu slepkavību īstenojošās struktūras ir kļuvušas redzamas, dēļ masu slepkavībām, kas ir dokumentētas, un šobrīd īstenoto trešo pasaules karu. Bet šajā totalitārajā rasistiskajā diktatūrā ir izslēgta oficiāla iespēja uz taisnu tiesu, kas arestētu un izirdinātu apjomīgās dzīvo vidi bendējošās iekārtas, kas tā vietā, lai tiktu apstādinātas, visu laiku pieņemas spēkā. Tamdēļ pēdējo pamatiedzīvotāju biedrību tiesu un pamatiedzīvotāju pārvaldīta OKSA maksāšanas līdzekļa atjaunošana ir pasaules dzīvās vidas izglābšanas stūrakmeps. Tiesa apsūdz apsūdzētos par pamatiedzīvotāju pašu pārvaldīta maksāšanas līdzekļa izveidz liekšanu tautām, kā rezultātā tautas pakļautas nāvējošam trūkumam un visaptverošām mokām globālā nāves nometnē.